Praktiski zīmēju visu. Par sētas stabu vien varu 5 joks uzreiz uzzīmēt. Tā saka karikatūris Celmārs Kungs. Un patiesi, lūgts attēlot problēmu ar dārgiem apkurs rēķiniem, viņš to uzzīmē minūtes laikā bez liekas domāšanas. 15 gadu Celmāra karikatūras bija redzams laikrakstā Saldus zeme, no stafeti pārņēmas viņa meita, bet laikraksta 50 gadu jubilejā tapusi mākslinieka karikatūra izstāde. Viena no centrālajām tēmām – politika. Mākslinieks smejas, esmu 6 valdības zīmējis. Cik mūs ir bijuši valdības, tik mūs arī tie grābekļi katrai valdībai. Un tie ir vien un tie paši. Tā kā es uzskatu, ka gandrīz esmu veltīgi strādājis. Ja nu vienīgi priecējas tautiņu. Par izstādes vietu izvēlēts cirdzniecības centrs Akvārijs. No aptuveni 2000 uzzīmētajām karikatūrām te apskatām kāda 10. daļa. Ir cilvēki, kas joks nesaprot, un tas ir šausmīgi. Cilvēki ar jokiem dveselē un kas dzīvi vieglāk uztver ilgāk dzīvo. Domāju, kā vīzes daudz no tā guva. Dažreiz, man liekas, pat pirka tieši tāpēc, lai varētu pašķirt otro lapus un paskatīties, kungs, pievērsīsim uzmanību. 50 gadu pastāvēšanas laikā laikrakstā, kas savu dzīvi sāk ar nosaukumu Padomi zeme, veidota neviena īpaša rubrika, gan literāras lapusītes, gan sadaļas jauniešiem uzņēmējiem, atvēlēta vieta dabas draugiem. Arī izstādes uz jubilē izveidots vairākas, piemēram, Saldus novada muzejā var aplūkot dažādus priekšmetus, kā savulaik strādāts, pat redakcijas kabineta iekārtojums. Grūts bijis arī pārejas posms uz atjaunoto neatkarīgo Latviju. Mēs nopirkām vecus rakstām galdus, vienu Zaporožecu un rakstāvmašīnas lūk. Tā bija mūsu lielā mantiņa, kā mums toreiz vairāk nebija. Mēs izdzīvojam ar to, ka tā informācija, kas ir Saldus zemē, nu nav nekur citur atrodām. Saldus zeme izveidojas arī savu balvu fondu, ar kuru reizi gadā apsveic Saldus un Brocēnu novadu krietnākos ļaudis. Tāpat piedalās arī labāko sportistu sveikšanā. Bet par savu lielāko vērtību laikrakstā uzskata savu neatkarību un darbiniekus. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.